Ты убитым спать. Ты дебил свой кап, бля. Да отгай шумно не спить. Эй, ква? Саула цел. Небесис. Он огас ласис, кад ты бус истис. Kad odos parībām! Piedzims bērns, mīlestībā tīs, tev piedzims bērns, gaišu mienīs. Viņš saule cel, debesīs, un ogas lasīs, kad tu būsi stīvs. Kas tu, bļaik, nesaki, tev jādod alobiki, lai tu saprastu, eh? Alomik jādod, ir jau mans rods. Alomik pa pauri! Tev piedzims bērns. Tev piedzims bērns. Piedzims bērns. Tev piedzims bērns. Tiešām man nevajag. Draudzību viņš grib iegūt.